Čau visiem, šeit Martin Play, un es taisu konkursu, kur jūs taisat manējo fanartu, un labākais uzvarēs un dabūs balvu, kur es uzīmēju savā stilā viņam fanartu, nu, viņa fanartu, kā viņš izskatītos manā stilā. Un būs vēl kaut kāda balva pārsteigums, vai arī, ko jūs komentos rakstīsiet, sūtot uz martins.mote@inbox.lv, link gan aprakstā un šeit. Tāpēc sūtiet, un maksimālais faila lielums ir 3 MB. Tāpēc jā, uz redzēšanos.